Liepājas olimpiskā centra manēžā. Laukuma saimnieki, kurš Ekovalis šodien uzņems Kocēnu Rubeni. Mainieki no saviem vārtiem, pusminūte izturēta. Un vārti. Pirmās minūtes izskaņā Kocēna Rubeni atklāja šīs sezonas vārtu gūmu šeit Liepājas olimpiskā centra manēžā. Un realizēts tiek skaitliskais vairākums. Ir iespēja mums, protams, arī paskatīties atkārtojumu. Tiek meklēt labākie sastāvu varianti, dažādi risinājumi, dažādi taktiskie gājieni. Vārti! Un Toms Akmeņlaugs. Liepājas kluba jaunpienācējs izkārto sev lielisku metienu pozīciju, apliecina savus bombardieru dotības un apsveicam Tomu Akmeņlaugu ar pirmiem vārtu guvumiem jaunajā klubā, kurši Ekovalis vienībā. 1-1. Mainiekiem gan neizdevās izmantot viens spēlētāju pārsvaru. Tagad vēl Rubenei viena minūte, lai vēlreiz šajā mačā izvirzīties vadībā, un to viņi arī dara. Un atkal ir sekmīgs gandrīz trešdaļas ievads. Principā tā arī ir. Un atkal realizēts skaitliskais vairākums, un rezultāts kļūst 2-1. Kļūst ar vienu skaļāks, ar vienu vairāk un uzstaigāk dot norādījums jau spēles laikā. Un vārti! Ātra pārējā un Liepājnieku komandas kapteins Mihails Kostusevs 28. Minūtē panāk neizšķirtu. Ļoti bloķēt šis raidījums. Tevits pa kreiso malu. Metiens vārti! Un atkal laba ātra saspēle. Un šoreiz Kaspars Klamers gūst vārtus. 3-2. 30. Minūte. Paskatīsimies atkārtojumu. Bumiņa izmainīja kvārtiem. Aktīvi griezīti šķiet cīnās. Labi piespēle un vārti. 3-3. 3 gūti vārti. Rubens vienībai un visi trīs skaitliskajā vairākumā. Tādiem tālākiem metieniem, jo visi šie vārti vairākumā tika skaisti eleganti izspēlēt. Atgriežas laukumā Aniņš izturējuši pirmo reizi ar vairākumu, bet jau vienādos sastāvos Rubene izvirzās vadībā, kad līdz otrās trešdaļas beigām palikusi precīzi viena minūte. Tiem nenonāk arī aizsargi. Labi nāk palīgā. Pret uzbrukums. Lamers. Vārti. Aizrāvās Rubeni ar uzbrukumu. Centās skaitliskajā mazākumā panākt divu vārtu pārsvaru. Nu, ko kuršiem neizdevās realizēt tādā pozicionālā skaitliskajā vairākumā to lūk. Līdzīgā cīņā, protams, visu izšķir nianses. Pastīsimies, vai Rubeni. Un Liepājnieki gūst vārtus skaitliskajā mazākumā. Jau ir, ko paņemt no pirmās spēles un neizšķirts. Diezgan sliņķis šķiet bija un panāk izlīdzinājumu 5-5. Nu, kur nu vēl aizraujošāk scenāriju atklāšanas mačam? Laukumā laist pilnu sastāvu. Bīstami! Atkārtots metiens. Nu, te labas iespējas bija. Devits. Akmeņlaugs, spēcīgs raidījums. Nu, spēcīgs raidījums tiešām ir Akmeņlaukam.
Un pretuzbrukums Sviesiem! Nav realizēts. Akmeņlauks. Siliņš labā pusē, Kostusevs kreisajā. Piespēl Siliņām. Pēmēts tika devītniekā. Bumiņi lido garām vārtiem. Un tāds klusums šeit. Liepājas olimpiskā centra manēžā. Tāda atturīga neliela ūjināšana. Pirmajā duelī uzvar Rimarenko. Atskanēja, iespējams, kāds no Rubens līdzjutējiem, tad traucē Gintam Siliņam. Gint Siliņš ir precīzs. Plašis. Māņu kustības spektrs un Kostusevs. Un arī trešais bulīts netiek realizēts. Divi punkti ir jau gūti. Un lūk, neizdodas pārspēt. Nu, ar ceturto piegājienu tiek pārspēts Edgars Rimarenko. Samazināt rezultātu starpību. Pārstāvs. Un tā interesanti. Grib nomānīt. Un vārti! Sandis Lēvalds panāk 3-1 un pieliek punktu šim mačam. Līdz ar to pēcspēles metienu sērijā liepājnieki ir uzvarējuši ar rezultātu 6-5.